Sveiki, man mīļie cilvēciņi! Jā, tas ir Power Plus, un šodien mums būs reakcija uz Q-pop, uz Kazahstānu pop grupu XTEEZ ar dziesmas nosaukumu Bila. Jā, ka sorry, ja es nepareizi izrunāju grupu un dziesmas nosaukumu. Sorry, sorry, un vēlreiz sorry. Nu tad ko? Mēs ejam! Nav viņa mašīna, un es strādāju. Tak, a no kurienes viņi jau atnāca? Tāds vokāls. Viņa tā kā sapņoja. Tā kā viņa sapņoja.
Beigās viņai var teikt, tas sapnis realitātā palika. Beigās dziesma ļoti superīga. Man ļoti patīk, jo īpaši tas piedziedājums. Tie vokāli viņiem. Ļoti forši. Nu tad, ko tas bija pagaidām? Viss, tas bija Power Plus. Visas mīlu. Līdz nākamai reizītei. Un jā, atā! Tanda te quiere, tiene un solo